Man šķiet, ka mēs piedzīvojam tādu unikālu laiku, kultūras uzplaukuma laiku. Un man es kāpēc vienmēr tā vedinas, zinot vēsturi, vedinas domāt atpakaļ uz Vācu okupācijas gadiem, kad arī iznāca ārkārtīgi daudz vērtīgas, vajadzīgas grāmatas, skaistas grāmatas, kad teātra izrādes bija tik daudz un koncerti bija tik daudz, ka neviens nepaspēja visu apskatīt to, ko viņš vēlējās, un pašlaik mēs arī dzīvojam tādā laikā. Tautas vitalitāte un tā iekšējās izdzīvošanas, tas, tā paradigma caur kultūru, tā šobrīd jaušam visapkārt ir nu, visskaistākajās un visbrīnišķīgākajās izpausmēs. Latvijas grāmatu izdevēju asociācija jau kopš 1993. Gada rīko ikgadējo konkursu par labāko grāmatu noformējumu. Šogad konkurss notiks jau 19. Reizi, un tajā savu dalību ar 2011. Gadā iznākušajām grāmatām un kalendāriem pieteikuši 24 izdevēji un 95 izdevumi. Zelta ābele ir viens no vecākajiem profesionālajiem nozeres konkursiem Latvijā. Konkurss ir veltījums tautas izglītības un kultūras pamatam, grāmatām un to veidotājiem. Notika preses konference, kurā tika publiskotas konkursā nominētās grāmatas. Konkursa žūrijas pārstāvis raksturoja konkursam iesniegtos izdevumus un iepazīstināja ar novitātēm grāmatu mākslas jomā Latvijā. Kā arī informēja par izstādēm un pasākumiem publiskajā telpā, kuros interesentiem būs skatāmas nominētās grāmatas. Konkurss, nu tā struktūra, protams, paliek nemainīga, tur nekas nav jāmaina, tas vienkārši virzās uz priekšu. Un šobrīd, nu, dienā, kad mums ir preses diena un mēs nosaucam nominētās grāmatas, mēs esam pusceļā uz konkursa ceremoniju un godalgām. Tas ir tāds grāmatas suminājums, kādēļ tas viss arī notiek. Mēs gribam atgādināt cilvēkiem, ka grāmata ir ļoti svarīga. Un īpaši svarīgi un skaisti ir tad, ja šī grāmata ir arī skaista, labi, pareizi, gaumīgi iekārtota un izdota. Žūrija, varbūt paraksturoja drusiņu žūriju, un vai tas nozīmē, ka žūri, nu tāpat kā teiksim, teātri pie balvas arī un kino, ka ir izlasītas visas tās grāmatas un visi ir izlasījuši, lai var objektīvi vērtēt? Šajā konkursā grāmatas nav jāizlasa. Tāpēc, ka konkurss ir par grāmatas noformējumu, nevis saturu. Protams, šķirstot grāmatu, nav grūti saprast, kas tas ir par žānru, par noskaņu, un vai grāmatas noformējums atbilst grāmatas saturam. Tas, protams, ir nu, pamats, vai ne? Tā kā, nu, grāmata ir vairāk nekā pērn. Neskatoties, jā, tātad 34 izdevēji iesniedz 95 grāmatas un kalendārus. Nu, mēs ceram, ka nākamgad, kad konkursam būs jau 20. Gads, jā, nu, tad šis skaits būs lielāks. Jā. Nu, izdevējs, kurš apzinās, ka viņš nevis vienkārši izdot grāmatu, lai ātri izdotu, ātri pārdotu un atkal kaut ko darītu tālāk, tikpat ātri, jā, bet kurš domā par to, lai grāmata patiešām būtu mākslas darbs, lai tā atbilstu saturam, ja jau nu viņš paņem labu saturu, svarīgu, nozīmīgu. Nu, pēc gada vai pāris neviens to neizdos vēlreiz, nu tā teikt, glītāk un labāk. Vai varēs šīs grāmatas apskatīt nominētās? Protams, vispirms jau ar rītdienu sākot Latvijas grāmatu izstādē Ķīpselā, pēc tam Rīgas centrālajā bibliotēkā, Latvijas Nacionālās bibliotēkas Elizabetes ielas skatlogos un grāmatnamā Valters un Rapa. No 5. Marta līdz 9. aprīlim Delfos būs tradicionālais lasītāju balsojums, kur arī visi grāmatu vāciņi būs redzami. Un, nu, tā teikt, mazā informācija par grāmatu un es aicinu aktīvi izteikt savu viedokli un balsot par savu favorītu. Grāmatu mākslas konkursa Zelta ābele noslēguma pasākums notiks 2012. Gada 11. Aprīlī Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā.